Latvijas iedzīvotāju un uzņēmumu kredītu atlikums pat labi ir 27,1% no iekšzemes koprodukta. Daudz mazāk nekā lielākajā daļā Eirozonas valstu. Mazāk ir tikai, kā redzam, Īrijā. Ko tas nozīmē? To, ka Latvijas ekonomikā apgrozās mazāk līdzekļu nekā varētu un daudz idejas paliek nerealizētas. Uzņēmumiem tas nozīmē atlikt attīstības plānus vai no tiem atteikties. Latvijas Banka lēš no vairāk nekā 170 tūkstošiem uzņēmumu kredīts vai līzings ir tikai 20 tūkstošiem, un tad atmetot uzņēmumus, kas nav ekonomiski aktīvi, nav iesnieguši datus, tie ir apšaubāmā finansiālā situācijā vai ar kādām pazīmēm, ka darbojas pelēkajā ekonomikā, tad paliek vēl vismaz 25 tūkstoši kredītspējīgu uzņēmumu. Protams, bankas uzsver, tiem var būt vēl kāds cits iemesls nevēlēties vai neseņemt kredītu. Nākamais izceļamais aspekts – procentu likmes. Tās Latvijā ir augstākas nekā vidēji Eirozonā. Uzņēmumu kredītiem vidējā likme Latvijā 5,3%, Eirozonā 4,2% un aizdevums mērāms miljonos ietekme ir jūtama. Vēl lielāka likme atšķirība ir mājokļu kredītiem. Latvijā vidēji 5,3%, Eirozonā 3,5%. 5%. Šīs atšķirības pēc Latvijas Bankas domām nevar izskaidrot ne ar kredītu kvalitāti, ne ar finansējumu piesaistes izmaksām. Turklāt Latvijā visdrošākajiem mājokļu kredītiem, tātad tādiem, kam ir zemākais risks, ka nevarēs tos atmaksāt un līdz ar to likmēm būtu jābūt mazām, tās ir lielākas nekā vidējās likmes daudz vietā Eiropā. Un te neglaimojoši Latvijas Bankas secinājums – Latvijā vismaz mājokļu kredītiem eksistē procentu likmju grīda. Mazāk par kuru kredītus nedod neatkarīgi no tā, cik drošs ir klients. Nu, kaut kas nepatīk, ej pie cita kredītdevēja, loģiski, bet Latvijā netik vienkārši. Mūsu valstī pārkreditēti tieko tikai ap 2% kredītu. Eiropā krietni vairāk. Un tur iespējami vainieki gan banku komisijas, gan notāru izmaksas, gan zemes grāmatas nodevas. Un šeit risinājumu meklēt soli premjeru. Papildus mēs arī esam izveidojuši un es vadīšu tādu darba grupu, kurā mēs piedāvāsim risinājumu, lai klienti varētu vieglāk pārvietoties no vienas bankas uz otru un arī, lai izmaksas būtu lētākas. Tā kā papildus strādājam arī tam, ko dara budžeta komisija arī valdībā pie risinājuma, lai, ja gadījumā būs kredīti iestādes, kas būs ar labiem piedāvājumiem klientiem, nu tad arī cilvēki varēs konkurences apstākļos izvēlēties, kas tad ir tā kredīti iestāde, kas viņiem var piedāvāt labāko risinājumu tieši viņiem. Augstas procentu likmes, zema pārkreditēšanās aktivitāte, tam visam viens no cēloņiem varētu būt banku sektora konkurences trūkums. Četras lielākās bankas – Svedbank, SEB, Luminor un Citadele – iekrojušas lielāko daļu tirgus. Un te tāds vizuāls piemērs – šis ir aizdevumu mājokļiem atlikums Latvijā no 2012. Gada. Un lūk, tā mazā svītriņa var to pamanīt augšā. Tās ir tās bankas, tie ir tie kredīti, kurus nav izsniedzis kāds no lielā četrinieku banku. Vispārējā lielākā daļa ir šīs četras bankas. Un skaidros, kā redz, tas izskatās šādi. 2012. Gada janvārī no katriem mājokļu iegādēja aizņemtajiem 100 eiro. 79 bija no lielā četrinieka, tad šā gada vasarā no 100 mājokļa kredītam ņemtajiem eiro jau 98 eiro ar pusi jaunāts no kādas no šīm četrām bankām. Un vēl esam daudz runājuši par banku peļņu. Pēc Latvijas Bankas aprēķiniem Latvijā banku pelnītspēja ir augsta. Te mēs redzam pēdējo 8 gadu banku peļņu pret kapitālu, līderos Baltijas valstis, Latvijas bankas, 3. Vietā Eirozonā un finanšu pieejamības ziņojumā lēsts, ka peļņu šogad vēl pieaugs, jo kredītu procentu likmes auga strauji, bet ieguldījumu procentu likmes pieauga netiknaski.